bļāviens, ko es noķēru. Vēl vienu vai kā vajag? Ko vajag? Bad Wildlands jau ir. Es nezinu, ko man vajag. Neko man nevajag vairs. 2 eiro atnāca. Nē, bija 4. Zem bonus, protams, spēlē. Bija 40 sākumā. Palika 4 eiro, es atnācu uz to. Es domāju, vienkārši nospēlēšu naudu. Pofīgi, tāpēc, ka sporta likmēs tur sagāja. Cerams, saies mūsu ētur. Cerams, ka vinnēs. 50-100 eiro tas būs. Zem bonus, nezinu, X35-700 eiro zem bonus bija apgrozt. Tad cerams tikai 200 eiro salasīsies. Jā, pārp 100 ir. Tad es domāju, bonus atspēlēšu easy. Vēl 8 griezieni ir starp citu. Tas varētu būt, vēl vajag augšā wildline vien. Tad būtu, herviņi zin, kas būtu X2. 76. 143. Nav mums tik daudz, starp citu. Kur vēl varētu nolikt wildu? Huj, jau uznēt. Labi. Tā, labi. Tas būs episks. Laimasts. Episks nebūs. Es esmu redzējis, ka 5000 vai cik vienai pa 18 centiem. Man pietrūkst vienu wildu, bet ir 7 griezienu. Tā ka viss ir iespējams. Ai, zaibis. Life is good. Tas ir... Maz jau ir, kad štuku varēja iedot. Tas būs jābūt vēl tik pat daudz, cik bija, 60, cik tur eiro bija. Mēs varam sareidināt tūlīt, 7 griezienu reizi. 7 reizi 6, 360. Ko es mūlu 420? 500 eiro apmēram būs. Jau 200 ir, vēl 7 griezienu. Tas ir vēl 500-700 eiro jābūt. A, kāpēc vailuts neliek suka? Nu, labi, darēs. Kā ir, tā ir. Ai, lai skaita naudiņu, kā reiz nodarēs. Sākumā es Instagramā... Nu jā, sākumā uzskrita... Kā bija? Te bija 3 wildi, un šis uzkrita, un tas Instagramā nopublicēja video, un tad nokrita vēl šis. Un tad es domāju ieslēgt ierakst programmu, lai ierakstītu vienkārši bonus spēli. Noderēs naudiņ. Protams, vēl jāatspēlē bonus, bet nu... $560 eiro būs, nu tur X1 Vagers vai kaut kas tam līdzīgs. Domāju, kad pārsimt eiro jau izņemsā... Kāds pārsimt, kad ir 400. 700, ko tik daudz? 70 eiro. Wildline vien... augšā vajag wildiņu. Bļe, netur noliki. Reiz 2, redz, ieslēdzās. Tad tas būs nevis 70, bet 100... 40 eiro? Tā varētu būt. Tātad mums vajag reiz 3 vēl. Pa vidu. Laikam tā vajadzētu būt. Kas mums tas interesanti notiek? Hoķī. Līdz mēs pastīsimies, ka vēl naudas skaitās. Vai. Varētu apstādināt, bet negribās. Izbaudīšu mirkli. Wow. Patīkams moments. Cerams, ka būsim 40. Jā, reiz 2. 140 eiro jābūt vienā griezienā. Normāli pa 18 centiem. Tad tu es saprotu. Tā ir bonus spēle. Tā, tikmēr jāapstās, kas mums hoķī 3-1 bija. Latvija vinnēja uz doto momentu. Norvēģija. Man tur vēl 100 eiro vairāk ir. Vajadzētu vinnēt. Var pa 100 eiro.
Viņš šeit bija aizrāvies ar sporta likmēm, attiecīgi arī. Negribēju nekādas kazino slots spēlēt, nezinu, kāpēc te iedepoju. Sen jau es iedepoju te naudu, kad pagājušā nedēļa piekdien. 1-4 Latvija Norvēģija. Žēl man vienu likmi nenospēlēs, bet nekas. 400 eiro maz. Davai vēl! Bļa! Tā, kāpēc cik maz skaita? Tas ir 400, ja tagad būs 540. Vēl 4 griezieni. Tas ir vēl 600 eiro jābūt, ja? Uz štuku būs? Labi, lai skaita, ja uzrakst vienam džekam. Kaut gan nē. Mēs varam vienkārši nofuķēt. Tā, džeku arī iepriecināju. Lai mēstu, redzēs, tik saskaitīs. Tas ir tagad 540, 500, viņš mazāk kā 540. Ondurondurondurondurond. Kāpēc cik maz? Kā es rēķinu? Davai vēl, vajag. Lūdzu vienu, bļedīrs. Ej! Vēl trīs griezien, vēl ir iespējas. Labāk jau uz vidēja, lai liek, vai uz pēdējā. Principā vienalga, lai krāmbē, kaut kur, lai tik noliek. Teorētiski viņš var vairākas, laikam uzreiz nolikt. Ja gribēs 7 minūtes bonus spēlēt, vēl ies. Interesanti, cik tu reizinātājs sanāk, 18 centi. X 1180. X3 tūkstoši jau. Būs vienam kalkulators jārēķina. Fūūū, jāstās, kad ir, cik ilgi Vedžers darbojas vispār interesi pēc. Es, laikam, sestdien iegāzu te naudu iekšā. Vai piekdien. Bišķīt pāris minūtes pacūkojos un aizgāju gulēt. Nemaz neapstījos. Jā, pāris kādu vai ne mēnesi vai 7 vai 10 dienas ir ļauts bonus atspēlēt. Domāju, ka šodien šovakar to nodarīsim. Streamot es noteikti netaisos. Vienkārši gribu uzmanīgi nomuļāt naudiņu. Maksimāli daudz savākt un izņemt ārā. Bez stresa. Cerams, ka nebūs problēmas, jo man te konts nav verificēts it kā. Davai vajag wild vien. Suk. Jā, es teiktu sākt uztraukties sāku, jo tas, man liekas, ir kaut kas zem Anglijas. Kas zinu? Neesmu gan īpaši pārliecināts, bet jāstāk lasīt terms and conditions. Pātrināsim, man apnika.
700 dabai vaildu. Bļet, kaut tu vienu kaut kur būtu nolicis. 900. Nu, lūdzu, vienu vaildu. Bļet, nevarēju nolikt. Štuka. 1026,72 €. Biggest winner. Congratulations. Yes. Thank you. Tas bija arī viss. Tagad jādomā, ka jālasa vai vispār kaut kādas problēmas nesāksies. Tāpēc, ka es spēlēju jau šī kas no 16. Gadā, man tur izmaksāja bez problēmām, bet ne 17. Labi, tad vēlāk sarakstīšu, kas sanāks. Viss, pagaidām. Bye.